rotaļlietas var būt arī kaitīgas. Par to ir vērts parunāt. Ne tikai viņu daudzums var bērnu sabiedēt, bet dažkārt arī tas, ja mēs graužam Barbijas labo roku, mēs iespējams sēdam kaut ko to, ko nevajag dot savam bērnam ēst. Mēs dzīvojam plašu iespēju laikā. Ražotāji un tirgotāji ir parūpējušies, lai mūsu bērniem būtu pieejamas daudzas un dažādas rotaļlietas. Diemžēl reizēm mūsu bērniem to ir par daudz. Un diemžēl daļa no tām nav gluži nekaitīga videi un mūsu veselībai. Vai zināji, ka rotaļlietas nereti satura bērnu veselībai bīstamas vielas? Vai zināji, ka tās vairo iespēju saslimt ar nopietnām slimībām, piemēram, dažādām alerģijām? Ko darīt? Kā parūpēties par saviem bērniem, nekaitējot viņu veselībai un arī apkārtējai videi? Izvēlies kvalitatīvas rotaļlietas, ko izgatavo zināmi ražotāji ar labu reputāciju. Izvēlies mazāk. Dod telpu bērnu radošumam un fantāzijai. Jā, sveiki vēlreiz visiem, kuriem tagad paliek arvien interesantāk. Viens ir, ko es pats nopērku veikalā, otrs ir, ko, ja tā var teikt, ēd mans bērns. Un jebkuram bērnam augot zobiem, Jana, tava bērna arī visdrīzāk grauza rotaļlietas tā kā nemaņā, vai ne? Nu, neguži kā kalmīši, bet, protams, šis tas sažīšļāts man ir, jā. Jana, tu strādā eko... dizaina jomā, bet vēl runā tieši par to saturu. Jā. Un kad lācītim vēderā, tu skaties jau tādā šķiedras līmenī, kur, nu, principā, ātomos tu dali lācīšus. Tā varētu teikt? Varētu teikt molekulās. Labi, molekulās. Paliekam pie molekulām. Nu, tad saki lūdzu, cik molekulās bīstami, labi, slikti ir, jo it kā liekas, nu, pirms 20 gadiem mēs dzirdējām, jā, bet šeit Eiropas Savienība ir mūs tā noregulējusi, vai tiešām mums apkārt vēl var būt arī, nu, tādas pārāk labas rotaļlietas. Mums taču ir absolūti pasargākajiem, kas, ko pārdod mūsu veikalos, ir plus, mīnus pārbaudīts. Tā tam vajadzētu būt, un es varu, jā, apstiprināt, ka Eiropas Savienības tiesība akti tieši rotaļlietu jomā ir ļoti, ļoti stingri, un tie ir paredzēti bērnu aizsardzībai. Bet mēs arī labi zinām, ka ne visi vienmēr ievēro likumus, un tur atkal mums ir arī uzraugošās iestādes, un es zinu, ka viņi regulāri pārbauda rotaļlietas, un diemžēl ik pa brīdim kaut ko atrod. Tāpēc tas, ko es tiešām ieteiktu, ir īpaši maziem bērniem, tiem bērniem, kuriem ir tā tendence paņemt rotaļlietu un grauzīt. Tiem ir īpaši jāskatās, pirmkārt, ka mēs pērkam tās rotaļlietas viņu vecuma posmam, jo dažreiz vecākiem liekas, man tā likās, ka mans bērns ir krietni inteliģentāks nekā tas ražotājs viņam piedāvā tās rotaļlietas. Mm-hmm. Bet tas ir tieši tāpēc, ka mazu bērnu rotaļlietām tās prasības ir vēl stingrākas. Un otrs ir svarīgi tomēr ņemt no zināmiem ražotājiem. Nu, bet kā es varu zināt, visas pasaules ražotājs, Jana? Tu arī viņus nezini. Nu, no zināmiem veikaliem. Nu, es zinu, ka dažreiz, piemēram, tādos maziņos veikaliņos, nu, tā kā tirgu ir kaut kādas tās lāviņas, tur varētu būt lētāk, bet es domāju, tur tā varbūtība, ka tās rotaļlietas ir netik ļoti pārbaudītas, ir daudz mazāk. Ja mēs... Zini, kur ir lāviņa, kur ir viss lētāk? Latvijas pastā, tu ieeji un tur no... Nu, AliExpress, teiksim, ja? Saņem tā prece, nu, citreiz ir tiešām desmitreiz lētāk ar visu atsūtīšanu no otras pasaules malas. Vai nesanāk, ka mēs par to pasta lodziņu sevi patiesībā mānam, mēs kā dzīvojam drošā Eiropas Savienībā, bet to, ko AliExpress onkalus no Ķīnas mums atsūta, nu, to jau pastnieks nekontrolē, vai ne? 100% piekrītu. Un tas īstenībā ir briesmīgi, ka šobrīd, jā, ļoti daudz cilvēku var pasūtīt preces no visas pasaules. Mm. Un, piemēram, tas pats ražotājs Ķīnā. Ja viņš ražo šo preci piegādātājam Eiropā, viņš zina prasības, viņi ir ļoti spējīgi cilvēki, viņi dara tieši to, ko viņiem prasa. Un viņš tad zina šīs prasības un atsūta tieši ievēro visu drošības normas, jo tas piegādātājs Eiropā, kas to saņem, viņš to pārbauda. Tai pašā laikā, tajā brīdī, kad es nopērku pa taisno, es kļūstu pati par importētāju.
Un faktiski man it kā ir jāuzņemās atbildība par to, ka es ievēroju visas Eiropas likumus. Nu, tu esi bezmaz vai import-eksporta uzņēmums, kaut gan tu nopirki faktiski vienu kaut kādu bišķiņu lētāku klucīti nekā varbūt citā veikalā. Precīzi, es pilnībā atbildu par to saturu, ko es esmu saņēmusi. Un ir skaidrs, ka nu, tādam vienkāršam cilvēkam tādu iemaņu, zināšanu un pārbaudes iespēja nemaz nav. Līdz ar to tas, ko es pirmais teiktu, jā, nesūtiet ir īpaši bērnu rotaļlietas. Nekādā ziņā ārpus Eiropas Savienības internetu veikalos, nē. Jo tur ir pilnīgi citas prasības, un jūs esat atbildīgs par to, kas notiek. Klausies, kad šitas lācītes piedzima, nu, viņš ir mantots lācītes, un paskaties uz viņu, vai ne? Viņš ir mīļš un pūkains, un no vecmāmiņas laikiem tikpat labi viņš varēja būt, vai ne? Nu, ja nebija ne Eiropas Savienības, nedz visas šitās te prasības. Ko darīt ar mantām, kuras ir nu, super mīļas? Bet varbūt bīstams. Nu, man mammas tāds sunīts Bonzi, viņš ir palicis tik lipīgs. Viņš dzima kaut kur 50. Gados, onkols no Amerikas atsūtīja. Es viņu arī grauzu, mamma ir grauzes, mani bērni grauzes. Es tagad domāju, ko es esmu viņiem nodarījis? Nu, ar šo grēku būs jāsadzīvo. Labi, es iešu uz maznītes rītdien. Vai ne? Tur vairs neko nevar izdīt. Diemžēl tā ir, jā, tās rotaļlietas, kas ir bijušas agrāk, par to mēs nevaram uzņemties nekādu atbildību. Ļoti iespējams, ka nekā slikta nav, un ļoti iespējams, ka ir, jo agrāk, piemēram, taisa pašās krāsās pat izmantoja svinu. Es esmu redzējusi, tas bija 90. Gada sākumā, ka kamanās lietoja kamanu krāsošanai uzņēmums lietoja svinu saturošas krāsu. Kamanu, tas ir tās, ar ko Bērnam. Mēs braucām no kalna, tām kamaniņām, ragaviņām. Jā, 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 okay. jā. Līdz ar to jā, ar tām ļoti mantotajām rotaļlietām, nu, teikšu tā, viņas ir skaists, ja viņas ir noliktas, bet varbūt nevajag obligāti, ka bērns viņas regulāri lieto zīšķi. Turpinām turēt muzejā, nu, ģimenes muzejā skapī. Jā. Vai divai kamēr... mīļo lāci, ko vecmāmiņa ir mīļojusi, mamma mīļojusi? Nu, lai jau bērns pamīļo. Nu, mēs jau nevaram būt absurdi, vai ne? Mēs nevaram būt līdz galējībai. Ir skaidrs, ka ir kaut kādas lietas, kaut kāda mazie grēciņi, kas mums ir jāpieļauj. Jā, bet ja grēkojam, ir cilvēki, kas saka, klau, ja mēs dzīvosim sterilā vidē, tad mēs iemācīsimies, ka tiklīdz viņš izies tajā reālajā vidē ar nu, kaut kādu skolas galdu ar veclaicīgu pārklājumu, kuram nedodies vēl tiešām svins ir gājis garām. Nu, viņš jau būs alerģiskāks, tad, nu, ka organisms ir jāpieradina pie visām tāpat baktērijām un vīrusiem un tā tālāk ar ikdienā. Es šitas tam strādā uz šīm atliekvielām? Absolūti nepiekritīšu, jo tā lieta ir tāda, ka mazs bērns aug, un tieši mazs bērns ir ārkārtīgi jūtīgs pret ķīmiskām ietekmēm. Jo tās vielas ietekmē viņa arī hormonālo sistēmu ļoti daudz šādas vielas, un tas ietekmē to, kā tas bērns aug un veidojās. Un jo mazāks ir bērniņš, jo mazāks ir viņa imunitātes spējas, jo mazāks ir viņu spējas pretoties tam kaitīgajām ietekmēm. Līdz ar to, jo mazākam bērnam mēs ļaujam ar šīm vielām saskarties, jo lielāka būs to ietekme. Tad, kad tas bērns iet jau tālāk uz skolu, ka viņš ir kļūst par pieaugušu cilvēku, viņš ir daudz, viņa organisms jau ir daudz labāk nobriedis, viņš daudz labāk tiek ar visiem šiem faktoriem galā. Būs kaut kas atšķirīgs ar mikrobiem un sterilu vidi. Tātad neliekam vienlīdzību starp normālu dabisku vidi, kur mums ir visādi dabiskie. Organiski un neorganiski ķīmija, tāpēc viņi ir atšķirīgi. Es pat teiktu bioloģiskie organismi. Nejauksim sterilitāti tur, kur ir bioloģiski organismi, ir kaut kādi dabiski. Un tā nav arī mana specialitāte, bet nu, tas ir cita joma. Un savukārt ķīmisko vielu, kaitīgi ķīmisko vielu klātbūtni, tas ir pavisam kaut kas cits. Un nereti mēs tieši izmantojam kaut kādas kaitīgas ķīmiskās vielas, lai iznīcinātu visus šos dabiskos mikroorganismus, kas tāpat mums var kaitēt. Tas, ka mēs iznīcinām. Labi, kā tev liekas, kā mums ir ar uzraudzību? Nu, piemēram, kādam cilvēkam ir gadījies vai nu grēciņš, vai viņš vienkārši tur aizdomās, ka kāds viņam kaut ko grēcīgi ir pārdevis ar it kā Eiropas certifikātu Eiropas teritorijā. Mums ir labi kontroles mehānismi. Es zinu, ka ir jomas, kur valsts vienkārši saka, ziniet, mēs, nu, ja ļoti, ļoti palūdzās uztaisam reizi gadā tādā vai šitādā jomā kādu pārbaudi vai pārsteiguma vizīti, saucamo kontrolu pirkumu. Nu, attiecībā uz rotaļlietām, tā kā tas ir ļoti tūs cilvēku, nu, bērniem tas skar bērnus, tā ir bērna aizsardzība, tad, cik es zinu, mūsu iestādēm tā ir augsta prioritāte. Tā kā tur viņi pārbauda, un ar citu ir arī kopīgs Eiropas tīkls,
kur visas valsts, ja viņi kaut ko ir atradusi sliktu savā valstī, viņi ziņo jau visiem pārējiem. Mm-hmm. Tā, lai visas pārējās valsts uzreiz reaģētu un izņemtu ārā to, kas nav pareizs un labs. Nu jā, un attiecībā uz ķimiskajām vielām pārkāpumi ir, tiešām ir. Labi, tos pārkāpumus uzvaktē patērētā tiesību aizsardzības centrs, tā ir organizācija, kurā ir sava jēga un loma, un mēs patiesībā pirms šī sanākšanas prasījām viedokli, nu viņi vienkārši nevarēja būt šajā, te tāpēc ierakstījām video viedokli no patērētā tiesību aizsardzības centra, cik bieži, kā viņi uzrauga un cik nopietna viņuprāt ir šī lieta ar it kā tik mīļām lietām, kuras varbūt riktīgi giftīgas. Patēriņa preču uzraudzības daļas vadītāja vietniece Agri Tatjāra. Un ja mēs šodien runājam par rotaļlietām un par ķīmiju, tad var pateikt, ka bērnu rotaļlietas ir prioritāte katru gadu, ko mēs pārbaudam. Jo rotaļlietām, kurām konstatējot paaugstinām šo te ftalātu daudzumu vai citu kancerogēno vielu klātbūtni nevienmēr ir kaut kādas pazīmes. Viņai nav specifiskas smaržas, nav kaut kādas izteiktas, nezinu, krāsas vai kā savādāk. Līdz ar to tādus priekšlikumus, lai pateiktu, pēc kā vadīties jaunajiem vecākiem, izvēloties savus rotaļlietas bērniem, īsti nav. Bet mēs varētu ieteikt pašu vienkāršāko, skatīties varbūt tās, ja izvēlās preci pēc drošiem piegādātājiem, izplatītājiem, ražotājiem, tie, kuri ir atpazīstami, izvēlēties internetu veikalus, kur tiešām zin, kad pārdevējs ir novērtēts. Katru gadu tiek apkopot informācija par tām rotaļlietām, kuras mēs esam atklājuši Latvijas tirgū nedrošas. Ir šī sadaļa Latvijā atklātās nedrošās preces, kur jūs varat iepazīties gan ar atklātām rotaļlietām nedrošām, gan arī ar citām precēm. Un domāju, kad šobrīd šajā interneta laikmetā varētu apmeklēt arī Eiropas komisijas izveidoto mājaslapu par nedrošām rotaļlietām RAPEX, kur katra dalībvalsts, kur atklāja kādas nedrošās, nu ne tikai rotaļlietas, arī citas preces, ievieto šo informāciju. Tas būtu no manas puses tādi ieteikumi. Paldies un lai jums droši viss! Modris Dzerkalis ir cilvēks, kurš ir radījis un vada uzņēmumu, kurš ir, nu, laikam, jūs neesat pasaules magnāti, ja, bet jūs šeit Latvijā diezgan populāri priekš jaunajām mamām, viņas zin, tās ir jūsu, tās krāsainās domiņas, kluči un nu, visādi tie, es teiktu, graužamajā vecumā. Modri, nu, tā rozā krāsa, piedodiet, dabā, nu, ir tādas puķis, nu, viņi ir, tā kā, ja tā var teikt, nedabīgi, tā ļoti bieži skatoties Latvijas dabā. Kā jūs varat pateikt, ka viņi ir dabīgi? Jums ir certifikāts vienmēr līdzi? Vai cilvēki prasa tādu? Jā, protams. Mums ir sagatavot dokumenti. Tātad par šiem... Tuvāk, turiet mikrofonu. Ir sagatavot dokumenti par šiem visiem certifikātiem attiecībā uz krāsām. Aha. Un tieši attiecībā uz bērniem, kas ir no 0 līdz 3 gadiem, kuriem ir tas graužamais un tā saucamā polisensorā vēlme visu just, gan iebāst mutē, gan paklapēt par galdu un dažne tažādi. Mēs speciāli izmantojam krāsas un arī lakojam viņas, lai šīs mantas būtu arī kopjamas. Nu, bet pagad, lakojat. Nu, laka vien, kā viņa smird, kad viņa uzliek. Ak, Dievs! Tieši tā. Modri, nu, tad viņa diez tik ēdama nav. Tieši tā. Tad jums ir kaut kāda super speciālā laka. Super speciālās lakas, tās, kuras nesmird, un arī speciāli viņas apstrādāts, un arī, zin, tas saucamais laku, tas pēcapstrādes periods tiek, ja, ievērots, ja. Lai izgaro viss droši, lai izgaro, un lai viņa ir spēcīga, respektīvi, lai viņa ir kopjama, jo bērniņš ar savām rociņām, viņas arī, zin, var nosmerēt vai kā, un māmiņa viņa vienkārši noslauka ar domu, lai, teiksim, netīra manta vai kā savādāk, netiktu tālāk lietot, jo tas ir infekcijas avots atkal. Nu, koku klučiem ir tā, ka viņi mēdz, protams, pazust, bet ja izdodās nepazaudēt, tad viņi, protams, var palikt, nu, var teikt, uz mūžu. Kā jums liekas, Modri, nu, tā kā savā dzīvē ar saviem sirmiem matiem esat redzējis visādas paudzes, visādas spēles, visādas attieksmes?
Nu, ja mums izdotos saglabāt, varbūt pēc 30 gadiem mēs uznātu, ka nu, nevis tā kā pārmetot, bet kā arī šī krāsa modra ir nu, tā kā, nu, netik laba. Vai nākotnē izdomās kaut ko vēl labāku, vai mēs tagad esam droši, ka šīs to lācīti pirms 30 gadiem dzimušo, jo mēs arī nesaucām par ģiftīgu, kad viņu uzdāvināja pirmo reizi mūsu mammai. Mēs domājam, cik viņš jauks un pūkains un deficīta prece noteikti bija toreiz vēl. Jā, šeit ir ļoti interesanti. Tātad, visi tie laboratoriskie izmeklējumi, kas attiecībā uz krāsu kaitīgumu vai kā savādāk, ir ar noliedzošu, respektīvi viņas nav kaitīgas bērniem, tad, ja pēkšņi izrādīsies, ka šie ķīmiskās reakcijas, kas pārbaudi, ir tomēr neprecīzi, tad tā varētu būt nevis mūsu kļūda, bet pārbaudītāja kļūda. Nu, bet kur jūs iepērkat tās krāsas? Tā ir kaut kāda 7 reiz dārgāk un ar 328 certifikātiem pārbaudīta ziniet, vieta? Ziniet, tās ir speciāli zviedru krāsas. Bērnu rotai lietā mēs esam speciāli firmai pajautājuši tātad šo te certifikātu, un viņi mums apliecinājuši, ka tās ir derīgas bērniem no 0 līdz 3 gadiem rotai lietā, un viņi arī ir izgājuši Latvijas teiksim, to pārbaudu ķīmisko, ja? Tātad mēs esam pārliecinājušies 100 punktu, kad viņas nav kaitīgas. Cilvēki ir gatavi par to maksāt. Nu, skaidrs, ka tās viedru krāsas ir arī dārgāka, ne tikai drošāka, vai ne? Vai nesanāk tā, ka arī šeit mēs sev bišķiņ tā kā mānam, mēs prasam, lai jūs ražotāji to darat, bet tiklīdz man par to tad ir, kā teikt, jāsamaksā, tad es uzvedos kaut kā dīvaini. Ziniet, šeit ne tikai tās krāsas ir vismaz 3-4 dārgākas kā Latvijā ražotas, bet arī dzen tas, kad ar šīm krāsām mākslinieki zīmē ar roku. Tas viss ir roku darbs. Ja? Un līdz ar to viņai ne tikai, kā saka, tās krāsas vērtība, bet arī, zin, tā māksla, kā mākslas darbs, protams. Ja? Būtībā tur jau ir ar autortiesībām jāapliek. Nu? Tur arī, zin, mākslinieks parakstās, ja? Kas jā. Ir zīmējis. Ja? Lūk, un tas vēl. Un mums ir pat tāds pieredze, kad mēs jau vairāk kā 20 gadus strādājam, 25 jau, ja? Kad mums ir atnācis cilvēks, kurš ir pieaudzis, un viņš saka, šī ir alfabēts, ar kuru es iemācījos lasīt, ja? Un kurus es esmu jau kā mantojumā iedevis saviem mazbērniem. Tad tas čalis principā ir visus burtiņus pats pagaršojis vēl, kad bija ne pats, tikai, ja? Un tad devu bērniem spēlēties, jā. Pats iemācies skolā gājā. Un labi, es saprotu, ka mums te ir viena dāma, kurai vēl nav čalis, kas iet skolā, ja? Vai jums bija jautājums par esi sapratu? Lūdzu. Ir jums čalis, būs... kas iet skolā? Nē, čalis man nav, man ir meita 3-gadīga, man būs jautājums, ja tagad pieejami informācija ar vien vairāk par ekoloģiskākām rotaļlietām un vecāki ir zinošāk, ko darīt situācijā, kad bērnam ir svinības. Kā nokontrolēt to, ko sādāvina radi, kas var pasūtīt gan AliExpressā, gan nopirkt visu kaut ko tādu, kas nav piemērots tam bērnam. Jūs neesat mēģinājis likt pie ielūguma kartiņas, tikai nedāviniet man zvinu saturošas mantas no AliExpress, ne? Nav mēģināts? Vecmāmiņa varētu apvainoties, ne? Kad tu šitā uzrakst viņai, tad tu ielūdz mani vai neielūdz? Ziniet, šeit ir jāskatās ļoti spēcīgi tiešām no tā bērna veselības viedokļa. Ja? Varbūt, ka viņš ir alerģisks ne tikai uz to, ka viņš ir pieskārījies šī rotaļlietai. Ja? Varbūt tām, ka vispār kā tāds viņam ir nu, kaut kāds imūnsistēmas patoloģija vai kā tam līdzīgi. Ja? Tas ir viens. Un otrs, mēs, protams, varam šīs krāsas vai kā iepērkot, nu, kaut kur kā dabā saka iegrābties. Ja? Un nopirkt, kā, teiksim, kas mums ir iedevis nevisai, kā saka, autisku to, autentisku to krāsu. Līdz ar to, teiksim, varētu būt tāda kļūda, bet tāda mums nav bijusi. Mm-hmm. Un, Jana, kā tu komentētu tādas sadzīviskas situācijas, kurā es visu labu radu, un tad, nu, tiešām nākamajā radu lokā ir tādi, kuriem šis viss liekas pārspīlēt. Nu, mēs te ņēmamies. Nu, tā Barbija patīk, tad viņi ir jānopērk. Un viss. Es mīlu savu mazmeitiņu un nopirkšu viņai viņu. Man ir pat bijusi tāda situācija, ka bērnam ir uzdāvināta rotaļlieta un 2-gadīgais paķer un izbirst ārā tā mazā tabletītes baterija. Kas ir varbūt letāls ar citu, ja bērns norīd. Ja viņš apēstu, tad ir čau. Jā, un nu, tā ir ļoti liela problēma. Tā kā mēs bijām jaunāki, mēs vēl tā ļoti neaudzinājām savus viesus, un radiniekiem ir ļoti grūti, jo radinieki ir stūrgalvīgi, tīpaši vecākās paudzes radinieki, un ko tad tie jaunie saprot, vai ne? Nu, jau dzīvē neko nav redzējuši. Nu, dažreiz mīļā miera labad vienkāršāk ir kaut ko noslēpt, diemžēl, okay.
Un citreiz atkal es zinu, ka mums arī attīstās jau tās kultūras, ka tomēr lūdz nedāvināt vai lūdz, piemēram, noziedot vai lūdz samesties kopīgi. Nu, teiksim, kad vecāki ir atleduši kā dāvanu, arī es varu teikt, tās domiņas rotaļlietas skaistas, bet viņas nu nav ļoti lēts, vai ne? Bet, nu, tāda dāvana varētu būt skaista, ja visi draudzīgi kopā samastos, un tad tā ir arī tāda ilglaicīga dāvana. Tad teikt, nekautrēties dažreiz, nu, tā kā norādīt, ka jubilārs vēlētos, līdzīgi kā kāzu ielūgumos ļoti bieži raksta, vai ne? Paldies, ka nedāvināsiet mums 7 servīzes, mēs gribētu kāzu ceļojumu aizbraukt, ja cik sanāk piemetiet mums, tā teikt, biļetē. Jā. Es domāju, ka zinot to lietu pārpilnību, kas mums ir, tā, man liekas, ir ļoti tāda laba prakse, ka mēs sakam, vai nu nedāviniet, vai nu noziedojiet, vai nu arī, jā, tad kopā mēs sametamies kādai kopīgai dāvanai bērniem. Nu jā, labi, mēs tagad paldies jums modri arī par to, ko jūs te darat un taisat. Nu, atcerieties, ka ir jau arī citas valsts Igauņiem, izņemiet ķiburtu un ģiburtu un varēsiet noteikti eksportēt. Jūs eksportējat šo visu, Igauņi arī grauž jūs? Ziniet, mums, neteiksim tā, bet ļoti daudz, teiksim, no Amerikas krievi. Ir krievi iepērt, krievi alfabēta, Austrālija iepērt. Ja. Jūs redzat, cik vareni ir latvieši? Vēl 10 gadu modri un neviens nepirks no Ķīnas plastmas sniegs. Tā ir kā privāta pirkums, jā, tikai vienu, divu, jo šos uztaisīt, teiksim, lielās daudzumās nav iespējams. Nu, tāpēc arī tā cena un attieksme, un paldies jums, ka jums ir attieksme pret mūsu bērniem, jo, nu, kā teikt, ir vērts, ja par kaut ko ir vērts rūpēties un uztraukties dzīvē, 100 punktu par bērniem ir vērts, nu, pats, kas sanāk, ja?